Labvakar, klātesošie. Mans vārds ir Inta Mīriņa. Es esmu Latvijas Universitātes diasporas un migrācijas pētījuma centra direktore un arī Filozofijas un socioloģijas institūta vadošā pētniece. Es esmu viena no tiem jaunajiem, cik nu vairs jaunajiem, bet zinātniekiem, kam ir bijis tas prieks gūt labumu no šīm dažādajām ASV stipendijām. 2012. Gadā es stažējos ASV ar ABS Mudītas Zilītas Celtupas stipendiju. Tas bija Čikāgas Illinois Universitātē. Pēc tam jau 2015. Gadā es saņēmu Fulbright stipendiju, kas deva man iespēju pusgadu pavadīt Vašingtonas Universitātē. Un pēc tam 2016. Gadā, pateicoties Padaga stipendijai, vēl pusgadu pavadīt Jeila Universitātē. Un faktiski tas, ko es šodien vēlētos pastāstīt un arī varbūt padiskutēt, ir tieši tas, kā šāda veida stažēšanās Amerikā ir ietekmējusi manu skatījumu faktiski gan uz mācību procesu, gan uz zinātnisko darbu kopumā, gan uz to, kā mēs kopumā varam varbūt strādāt labāk, lai sniegtu maksimālu kvalitātīvu izglītību gan mūsu studentiem, gan arī maksimāli kvalitatīvi darīt mūsu pētniecisko darbu. Un faktiski es pievērsīšos tiem galvenajiem pārsteigumiem un tai galvenajai atšķirībai, ko es redzēju, kāda tā ir Amerikā un kāda tā ir Latvijā. Un faktiski tad pēc tam mēs varēsim skatīties un varbūt diskutēt, ko no tā visa mēs varam vai nevaram, un ja nevaram, tad kādēļ nevaram pielietot arī Latvijā. Lūk, viena no lietām, kas man likās ļoti, ļoti interesanta un kas ir varbūt dziļāka, kam ir dziļāka saknes, kāda ir šī atšķirība tāda, kāda viņa ir, ir tas, ka Amerikā šis mācīšanās process un šī visa akadēmiskā vide nav tik ļoti atrauta no ārējās pasaules, varbūt kā tas šeit ir Latvijā. Tiksim, Latvijā mēs te mācamies vienkārši un apgūstam vielu, ja, un izlasam grāmatas un izlasam rakstus, un nu, mācamies tādā akadēmiskā vidē un akadēmiskā veidā. Tas, ko es redzēju Amerikā, bija tas, ka bija daudz ciešāka sasaiste ar ārējo pasauli. Ļoti daudzi, gan pasniedzēji, gan arī studenti, bija iesaistīti sabiedriskā darbā. Teiksim, Jeila Universitātes studenti daudzi tai brīdī piedalījās tieši juridiskās fakultātes studenti. Viņi palīdzēja šīs te migrantu aizturēšanas centros iestrēgušajiem cilvēkiem, ja, gan ar tulkošanu, gan ar juridiskiem pakalpojumiem un tam līdzīgi. Ja. Tāpat arī, kad es stažējos kā Fulbright pētniece, vai mums bija iespēja doties uz apmācību semināru San Diego, un tad mēs arī tikām iesaistīti dažādās sabiedriskās aktivitātēs. Nu, piemēram, mēs devāmies stādīt kokus kādā San Francisco kaut kur tur ielijā, lai faktiski labāk reāli dzīvē redzētu un apzinātos tos vides degradācijas riskus un ūdens trūkumu un viss, kas ir saistīts ar vides riskiem. Ja? Jo tā ir pilnīgi cita lieta, ja par to izlasi grāmatā, un cita lieta, ja tu aizēji reāli un dabā un vidē redzi, teiksim, ja? Kad, kā šīs problēmas izpaužās, ja? Un mēģina arī kaut ko izdarīt, teiksim, kaut vai šo kociņu iestādīt. Tāpat mēs palīdzējām migrantiem meklēt darbu. Tas bija vēl, te mēs pakojām paciņas, pārtiks paciņas trūcīgajiem. Nu, faktiski šādā te veidā iesaistījāmies arī sabiedriskos darbos, un tas nu, tiešām ir pilnīgi citu perspektīvu no šī mācību procesa, jo tu vari lasīt, teiksim, par nabadzību vai par migrāciju vai par integrāciju, ja? Bet ja tu neredzi šos cilvēkus pašus, ja tu pats nepieliec roku tam visam, ja? Nu, tad tu, tā kā Augusts Kons, ja, kā mēs savulaik lasījām socioloģijas grāmatā, kas vienkārši sēdēja savā kabinetā un bīdīja dižās domas, ja? Nu, mūsdienā tā pētniecība vairs nestrādā, un būtībā mums ir jābūt gataviem pašiem iet laukā un pašiem saskarties ar to realitāti, lai mēs spētu adekvāti to novērtēt. Interesanti bija arī tas, kad savulaik, kad es biju Vašingtonas Universitātē, tad es ļoti atceros, kā vienā no sarunām ar profesoru Mičens, viņš man pajautāja, viņš saka, ko tu dari sabiedrības labā? Ko tu dari sabiedrības labā? Un es tajā brīdī tā apmulis un domāju, nu, kā tas ir domāts, ko es daru? Nu, es daru savu darbu, es rakstu rakstus, es nodarbojos ar pētniecību. Un,
Un tas man likās tik interesanti, ka es, nē, bet ko tu dari sabiedrības labā? Un faktiski tā ir gan izvēja ekspektācija, ka tu nu, ne tikai nodarbosies ar savu profesionālo darbību, ja, bet ka tu darīsi kaut ko arī nu, ikdienā, kaut kādā veidā izies ārā un kaut kā palīdzēsi ar savai kopienai ja, vai citiem, kam dzīvē varbūt nav tik ļoti paveicies kā tev. Nu, tā bija tāda interesanta lieta. Un, sap citu, vēl runājot tieši arī par akadēmiskās dzīves atrautību vai neatrautību. Šeit Latvijā mums, nu, protams, nu, arī jau sāk runāt arvien vairāk par to, ka ir jānodarbojās vairāk ar to, ko mēs taču kā saucam par publisko socioloģiju, ka ir jāiet runāt arī ar sabiedrību, ka mēs nerunājam tikai viens ar otru akadēmiķi, ja, bet ka mūsu uzdevums tomēr ir vairāk arī komunicēt, vairāk arī zinātniskos rezultātus un arī iesaistīt sabiedrību un faktiski visu laiku darboties šādā plašākā laukā. Bet, diemžēl, Latvijas zinātnisko rezultātu izvērtējums ir pamatā balstīts uz zinātniskām publikācijām, kā rezultātā mūsu pētnieki ļoti maz tomēr, diemžēl, pamanās arī nu, publicēt kaut vai šos te pašus neakadēmiskos rakstus, populārs zinātniskos rakstus. Tas, ko es redzēju Amerikā, bija tas, ka, piemēram, Yale universitātes profesori ļoti aktīvi publicējās arī tajā pašā New York Times vai Washington Post un tam līdzīgi, un tas tika ļoti novērtēts arī viņu akadēmiskajā CV. Ja? Tā kā nu, mūsu šī te pieeja, ka tikai koncentrēties uz skopus rakstiem, ja, tas varbūt nav tas labākais, kā veicināt nu, atvērtu zinātni, sabiedrībai pieejam atvērtu zinātni. Vēl interesanta lieta man bija tāda, ka šeit mēs esam ļoti, ļoti pēdējā laikā ieciklējušies tikai uz akadēmiskiem žurnāliem, kas ir skopusā, bet tajā pašā, nu, it kā mēs varbūt nenovērtējam pietiekoši monogrāfijas. Tā ir kaut kāda jaunā laika slimības, pat teiktu, ja, ka gribās tikai ātri, un pēc iespējas īsākus rakstus, un ātri dabūt ārā un ar visiem indeksiem un tā tālāk, ja, ka mēs varbūt reizēm aizmirstam to saturu. Un tajā pašā laikā Amerikā arī tas, ko mēs redzējām, tas, ka lielie profesori raksta grāmatas, un tas tiek augsti novērtēts, gan sociālās, humanitārās zinātnēs, nu, kur bez tā, ja? Un tā kā es domāju, varbūt, es tā bija tā padomāju, ka ups, varbūt, ka mums nevajag tik ļoti aizdrauties tikai ar tiem ātrās formas darbiem, tā teikt, ja, ka mazliet tiešām arī neaizmirst tos fundamentālās formas darbus. Vēl, kas man likās zīmīgi, ir, protams, arī akadēmiskā vide un arī atbalsts pētniekiem. Labi, es nerunāšu par to, ka ir, protams, lietas, kas mums varbūt savā ziņā ir pat labākas, jo gan Vašingtonas universitātē, gan arī Yale universitātē man iedeva kabinetu pilnīgi bez logiem, kas varbūt Latvijā nebūtu vispār iedomājams, bet, protams, ka bija iespējas tāpat sēdēt bibliotēkā un darīt, nu, atrast savērtāku vietu, ja tā kā par to es galīgi nevaru sūdzēties. Bet tas, kas bija interesanti, ir tas, ka tiek darīts maksimāli viss, lai atslogotu pētnieku un lai pētnieks varētu koncentrēties uz zinātnisku darbu. Diemžēl šeit Latvijā joprojām ir tā, ka ir sevišķi tos projekta vadītājs ar ļoti daudz darba aizņem, nu, ļoti daudz laika aizņem akadēmiski administratīvie pienākumi. Ja, projektu rakstīšana, dažādas budžeta tabulas, tātad visi šie pienākumi, ja, kam nav nekāda sakara īstenībā ar zinātnisku darbu. Un līdz ar to ir tā, ka ja tu esi kā projektu vadītājs, tu esi vienkārši noskrējies, un tev nav vienkārši iespējas, nu, tiksim, kvalitatīvi strādāt kā zinātniekam. Un tajā pašā laikā projektu vadītājs tiek vērtēts pēc viņa zinātniskajiem sasniegumiem, kam viņam nav laika, tāpēc, ka viņš ir nokrauts ar akadēmiskajiem pienākumiem. Un līdz ar to es tik ļoti izjūtu to atšķirību, teiksim, Yale universitātē visi administratīvie pienākumi tev bija izdarīti pilnīgi tā kā tavā vietā. Nu, visu, ko vien varēja izdarīt, maksimāli atslogots. Ja tu gribi kādu grāmatu no bibliotēkas, tev pat tu vienkārši nospied podziņu, tev viņi atnesīs uz kabinetu pat. Ja? Vienkārši profesoriem vispār, profesori pasniedz vienu lekciju nedēļā, vienu lekciju, bet viņi ir patiešām sagatavojušies uz šo lekciju, un tā ir tāda lekcija, kuru tu nekad neaizmirsīsi, ja? Nu, tā kā, nu, tas ir vienkārši, to ir iespējams kvalitatīvi izdarīt, ja? Profesoram ir asistents, kas palīdz vērtēt studentu darbus, kas palīdz meklēt materiālus un tā tālāk. Un, protams, ka šādos apstākļos, nu, nevar, nu, tu vienkārši dabūt viskvalitatīvāko lekciju, kādu tu var dabūt. Diemžēl mūsdienās šeit pie mums Latvijā šī noskriešanās un šī ļoti liela aizņemtība un administratīvo pienākumu gūzma, nu, atstāja savu nospiedumu, teiksim tā. Un, manuprāt, mums ir jādara maksimāli viss, lai tomēr šos cilvēkus atslogotu, lai mēs varētu arī tikpat kvalitatīvi strādāt.
Starp citu, vēl ir interesanti arī tas, kad runājot par pašu pasniegšanas pieeju, mums daudz runā par to, ka nu, mums būtu svarīgi padarīt mācību procesu saistošāku. Un, protams, kad arī es esmu izgājusi cauri tam, ka, nu, ka mums, kā mums padomu laikā, mēs būtībā, nu, mūs nemācīja diskutēt. Mums būtībā bija vienkārši jāsēž skolas solā rociņas salikušajiem un jāklausās, ko, nu, kādas zināšanas nu, mums mutītē ielies gudrais profesors. Ja? Un, nu, šādā diskusija kultūrā, protams, diskusija kultūrā mēs arī augām. Un tā liela atšķirība, ko es redzēju tur, bija tas, ka pilnīgi savādāk tika organizēts viss mācību process. Daudz lielāks uzsvars tika likts uz, teiksim, individuālu izpēti, savu viedokļu argumentāciju un diskutēšanu, ja, nevis vienkārši vielu satreferēšanu auditorijā. Viena no lekcijām, kas man visvairāk iespiedusies atmiņā, ko es atmeklēju Jēla universitātē, bija profesors Susan Rose Ackerman. Viņa ir ļoti slavena tieši ar saviem korupcijas pētījumiem, arī postpadomu telpām. Un un viņas lekcijās, viņa nekad nestāstīja lekcijā to, ko tu vari izlasīt grāmatā vai rakstā. Tam nav vienkārši laika, mums nav laika lekcijā lasīt vienkārši to, ko tu vari izlasīt pats mājās. Un līdz ar to faktiski veids, kā tas tika organizēts, bija tā, ka tev pirms lekcijas iedeva listi ar materiāliem, kas tev ir jāizlasa, un tad mēs ierodamies lekcijā, un tad notiek vienkārši diskutēšana. Par to, ko tu esi izlasījis. Un tas ir tik ļoti, ļoti produktīvi. Un tas ir vēl vairāk produktīvi tad, ja tā kā tas bija tajā gadījumā, ja šo studentu loku veido cilvēki no visdažādākajām valstīm. Un tad tu vari iegūt arī tu vari iegūt priekšstatu gan, kā tas ir Brazīlijā, kā tas ir Āfrikas valstīs, kā tas ir Ķīnā, ja? Jo katram ir tā sava perspektīva, un vienkārši tās lekcijas ir tik ļoti bagātinošas un tik ļoti interesantas, ka tu aizeji un tev vienalga vēl viss grozās pa galvu, ja, un visas idejas, un nekas fantastiski interesanti. Un kas bija interesanti arī tas, ka, ja šeit Latvijas universitātē man dažkārt nāks sastapties ar to, ka studenti, sūdzis par to, ka viņiem ir par daudz iedots izlasīt, tad ka vienkārši tam nav laika, ja, tad Amerikā bija tā, kad studenti nāca un prasīja pasniedzēju, ko mēs vēl varam izlasīt. Man ļoti interesēja, dodiet vēl kaut kādus materiālus, kurus vēl par to var palasīt. Un tā ir pilnīgi arī atšķirīga, tiksim, no mācīšanās kultūra, arī no studentu puses. Un faktiski, man liekas, ir svarīgi arī nu, tiksim, tā mācību kvalitāte, tas, ko es tajā brīdī sapratu, ir atkarīga ne tik daudz. Es neteiktu, ka būtu ne tik daudz, bet gan no pasniedzēja, gan arī no pašiem studentiem, no studentu interesētības, no studentu motivācijas, ja, ka mēs neesam šeit tikai pēc papīra, ka mēs patiešām gribām kaut ko jaunu uzzināt un iemācīties. Ja, un nu, tas likās arī ļoti interesanti. Ko es vēl gribēju teikt? Vēl man likās ārkārtīgi svarīgi un būtiski tas, ka Amerikā bija šī ārkārtīgi kūsājošā studiju vide. Tas, kad nepārtraukti gandrīz katru dienu bija kāds runātājs, kāds prezentētājs, un ne tikai no akadēmiskās vides, ka tas bija arī no, piemēram, nu, viena no diskusijām, kuras ļoti spilgt atceros, bija tas, ka bija ano, Ukrainas pārstāvs ano, bija viens no runātājiem, un viņam pretī bija kā balansam bija pielikts kaut kāds Krievijas speciālists. Ja? Nu, un tad viņi savā starpā tur diskutēja ja, par šo visu situāciju un tos savus tur argumentus tur stāstīja, kāpēc ir šī spriedze starp Krieviju un Ukrainu un tā tālāk. Ja? Bija žurnālisti, kas prezentēja, bija sabiedriskie darbinieki, kas prezentēja, bija sieviete, teiksim, ja, no Anglijas, kas strādāja bēgļu nometnēs Libānā, ja, kas stāstīja par to reālo situāciju, kas tur ir. Un patiešām, nu, iegūst tādu nu, pasaules elpu, tu patiešām jūti, ka tu esi tā kā pasaules centrā, lai tas būtu klišejas, kas skanētu, bet nu, tādā zinātniskā nozīmē, ja, ka, nu, ka tur ir tās top zināšanas, kas ir, ja, un kad, nu, kad tu esi pašā tanī kodolā. Savā ziņā varbūt tam ir arī savi trūkumi, ja tā varētu teikt, jo tās tēmas, kas tajā laikā bija aktuāls, tas bija 15. 16. Gads, protams, ka visiem ļoti, ļoti interesē migrācijas lietas, jo tā bija tieši bēgļu krīzes gadi,
Man tas nāca ļoti par labu, jo migrācija ir mana tēma, bet tajā pašā laikā, nu tad viņiem interesē gan tā, nu tikai tas, nu pa 90% mēs runājam par to, ja. Un tās visas citas tēmas tur atkal, nu tā, ja. Bet tāpēc, kad viņiem ir svarīgi tiešām būt tā kā topā un būt tā kā interesēties par pašām, teiksim, šobrīd jau arī šis te viņu slavenais vēsturnieks Jēlas universitātes, man izskat pēkšņi no galvas, kā viņam... Jā, Timotīs Šnaiders, jā, viņš šobrīd pasniedz kursu, arī, kas ir pieejams, starp citu, internetā visiem, tieši par Ukrainu, par Ukrainas politisko vēsturi un tam līdzīgi. Atkal tātad tieši par pašām aktuālākajām lietām. Bet tas, bet nu, redz, kādam ir jāpēt, varbūt arī lietas, kas ir varbūt vairāk tādas, nu, timeless, ja, kas ir vairāk varbūt, nu, arī vēsturiskas kaut kādas, kam nav varbūt šī konkrētā brīža aktualitāte, bet kādam tas ir jāpēt. Bet nu, lūk, šajā stopu universitātēs, protams, kad, nu, tas uzsvars būs uz pašu aktuālāko. Vēl viens varbūt maziņš varbūt mīnesiņš, tas, ka, protams, ka ir interesi par lielajām valstīm. Tur Krievija, Ukraina, Turcija, Pakistāna, nu, viss, kas nu tie aktuālie punkti, Ķīna, protams, ja, kas nu tie aktuālie punkti konkrētā brīdī ir. Bet, teiksim, tāda Latvija, tāda Baltija, Ungārija vai pat Polija, nu, bija tāda sajūta, ka tas vispār neeksistē. Un, kad vispār, kad tu sāc par to runāt, ja, nu, tad vispār, nu, nav vispār izpratnes, kas tas tāds ir, pat akadēmiskā vidē dažkārt. Un līdz ar to tajā brīdī īstenībā tā tava pieredze tur palīdz tev saprast, ka tev mazliet, nu, ka tā ir tā reakcija, ar ko tu saskarsies, ja tu savu rakstu par Latviju iesūtīsi starptautiskā žurnālā. Ja? Citi grūzīs galva, bet kāpēc man tas ir jālasa? Kāpēc man par tavu mazo valsti būtu jālasa? Un līdz ar to, nu, faktiski tev ir jāsaprot, ka tev ir jāatrod savā rakstā kaut kas, ar ko interesē starptautisku publiku, ja, kam varbūt neinteresē Latvija kā tāda, bet kam interesē kaut kādu aspektu, ja, ka varbūt tas ir pielietojams arī citām valstīm, varbūt kāds salīdzinošais aspekts tajā visā ir, ja. Nu, tā kā, nu, tas likās ļoti interesanti. Un otrām kārtām, vēl kas man likās mazliet šokējoši, dažkārt ir tā, kad ir lietas, kuras mēs uztveram par pašsaprotamām, kuras it kā visiem vajadzētu zināt. Jo mēs tad dzīvojam šajā vidē, mēs nevaram iztālēties, ka to var nezināt. Bet man, piemēram, bija šoks par to, ka Jēlas universitātē bija prezentācija sievietei, kas tikko bija beigusi Toronto, doktorantūru Toronto universitātē. Un viņas šis darbs bija par Gruzijas šiem te reģioniem, kas atdalījās, ja, Dienvidosetiju un šo te otru reģionu, respektīvi, viņas tā tēze bija tāda, ka viņa bija devusies uz turieni, uz šiem reģioniem, viņa bija intervējusi tos cilvēkus, viņa bija intervējusi tur vietējos cilvēkus, vietējos žurnālistus, vietējos līderus, un faktiski viņa bija uztaisījusi no tā varoņu stāstu. Kad tie cilvēki, ja, kas nu, ka faktiski viņi cīnījās pret Gruzijas apspiedošo režīmu par savu neatkarību un ka viņi ir lieli varoņi un kas tur. Un es šito visu klausos, man pilnīgi ausas visi nost, vai ne? Un visi klausās māja galvu, viens neko nesaka. un tajā brīdī es piecēlu, es saku, bet jūs vispār ne ar vārdu neminējāt, teiksim, Krievijas militāru atbalstu un Krievijas lomu tajā visā, ja? Ah, nu jā, tāpēc, ka tas nebija svarīgi, neviens to neakcentēja kā svarīgu. Nu, kad, respektīvi, nu, tās perspektīvas, dažkārt, kurā mēs dzīvojam, ja, tu saproti, ka, nu, īstenībā, jau tas, ka mēs tur esam klāt, īstenībā ļauj mums veikt šo skaidrojošo darbu, ļauj mums mazlietiņi, nu, tomēr parādīt šīta reģiona specifiku. Tāpat arī, nu, ja mēs runājam par, teiksim, to drošības situāciju, Baltijas pozīciju un Polijas bieži vien uztvēra kā histērisku attiecībā uz Krieviju, ja. Nu, un tad tagad tomēr arī tā situācija mazliet ir mainījusies, ja, bet līdz tam bieži vien bija šī neizpratne, ja, par to, kādēļ šī politika un kādēļ šī visa situācija ir šāda. Nu, tā kā vienkārši tīri arī redzēt šo pasaules skatījumu, to, ka citi var redzēt to savādāk, tas iedod šo perspektīvu, kur tu šeit uz vietas nedabūsi. Un bez tam tā ir perspektīva, kur tu nedabūsi arī Eiropā, tāpēc, ka Eiropa tomēr ir ļoti, ļoti tāda sasaistīta. Mēs esam ļoti cieši šajā Eiropas zinātnes telpā, un mēs vāramies šajā Eiropas katlā, ja? Bet šī Amerikas perspektīva ir vēl savādāka, un īstenībā liela daļa labāko top žurnālu ir tieši bāzēti Amerikā. Un līdz ar to mums tomēr ir jārēķinās arī ar to, ka ne katrs, teiksim, recenzents un ne katrs žurnāls sapratīs šo Eiropas perspektīvu. Un mums ir jābūt tomēr arī globāli domājošiem.
Vēl es gribu teikt to, ka arī šī pieredze Amerikā ir svarīga nu, ne tikai no tāda akadēmiskā viedokļa, ka tu pat tiešām tiec un var tiec labākajās bibliotēkās un var veltīt laiku, patiešām veltīt laiku izpētei un, un satikt cilvēkus, kurus tu esi tikai lasījis grāmatās. Bet ir svarīga arī šī tēma. Arī šī ikdienas pieredze un arī cita veida, teiksim, mācīšanās. Jā, pareizi es aizmirsu vēl vienu lietu, protams, par to, ka šeit Latvijas universitātē un vispār Latvijā dažkārt sociālās zinātnēs mums ir problēmas ar metožu pielietojumu, teiksim, ar kvantitatīvajām metodēm. Ja? Nu, nav viegli, teiksim, apgūt visas tās dažādās metodas mūsdienās, kas ir nepieciešamas, ja, jo viņas ir pietiekoši daudz, pietiekoši komplicētas. Mums, teiksim, matemātiskās izglītības līmenis vidusskolās nu, ir tāds, kāds nu, viņš ir. Bet tas risinājums, ko es arī redzēju Amerikā un kas man liekas interesants, ir tas, ka gan Vašingtonas universitātē, gan arī Jēlā eksistēja tādas statistiskās laboratorijas, kur cilvēkiem bija iespēja iet un konsultēties. Un faktiski tur bija cilvēki no dažādām jomām, kas bija ļoti spēcīgi statistikā, un viņu profili arī bija izlasāmi mājaslapā. Restī, tu var atrast, re, kur tur ir tāds un tāds cilvēks, kas zina šādas un tādas metodas, tādās un tādās programmās, un strādā pie tādām un tādām tēmām. Un attiecīgi, tu var ar viņu sakontaktēties, un viņš tevi nokonsultē par to konkrēto nu, problēmu, kas nu tev ir tieši nu, no statistiskā viedokļa. Un tas ļāva arī veidoties arī sadarbībai starp šiem cilvēkiem, teiksim, kopīgiem rakstiem, kopīgām publikācijām, un patiešām ļāva arī mācīties, jo tu jau iemācīsi to metodu, tu visu stāsti, un tagad nākamreiz tu jau zini. Un līdz ar to, nu, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jo mums, tas, ko es vēl sapratu, arī tas, ka mums tomēr šeit, nu, šī starpdisciplinaritāte, lai arī par to daudz runā, ka to vajadzētu. Realitātē, diemžēl, nu, tā situācija ir tāda, ka, nu, ka viņas nav, mēs reāli dzīvojam savās fakultātēs, ja? Nu, labi, ja tev ir kontakti, piemēram, ar nu, teiksim, socioloģija ar komunikācijiem, jeb komunikācijiem ar politologiem, ja? Nu, tik daudz tie kontakti ir, ja? Bet, piemēram, mums varētu būt daudz iespēju sadarboties ar to pašu, teiksim, nezinu, ar tiem pašiem statistiķiem, ja? Ar ētiķiem, filozofiem, ja? Ar valodniekiem, ja? Bet šis saites, nav pietiekoši attīstīts, un līdz ar to šādi te statistikas centri, kaut vai tas palīdz veidot šīs starpdisciplinārās saites tai skaitā. Un par starpdisciplinārām saitēm es tieši gribēju minēt arī ABS rīkotās konferences, kā tādas, kur arī veidojās šīs starpdisciplinārās saites ar dažādām jomām. Mums nekāda tāda lieta nav, bet es domāju, ka tas arī ir kaut kas tāds, par ko ir vērts padomāt, ja? Nu, par šādu statistikas kompetenču, statistikas laboratoriju izveidi. Vēl viena lieta man likās interesanti, tas, ka mums dažkārt arī ir ierasts runāt arī universitātes iekšējos dokumentos, teiksim, par to, ka mums ir jādomā par to, kā šīs mācības padarīt saistošākas studentiem. Kā jūs arī teicu, kad nu, studenta motivācija ir ļoti, ļoti būtiska tajā kopējā rezultātā, ko mēs iegūstam. Nu, lūk, un lai šo motivāciju uzlabotu, tad ir svarīgi šo studentus motivēt. Un savā ziņā tas, protams, ir arī pasniedzēju uzdevums. Un tas, ko daži mani kolēģi arī iebilst par to, ka nu, es taču neesmu nekāds klauns, man tad nav jātaisa teātris priekšā iestudentam, lai viņi izklaidētu un lai piesaistītu viņu nākt uz lekcijām, ja, kad viņiem pašam ir jābūt šai motivācijai, viņiem pašam ir jāsaprot. Bet faktiski tas, ko es redzēju arī Amerikā, bija tas, ka šis pieejas ir ļoti dažādas un pasniedzēji atrod dažādus šos motivēšanas veidus, un tas nav nekas tāds, par ko ir, es nezinu, mums tā kā liekas, ka ir jākaunās vai jābaidās no tā, ja tu izklēdējuši kaut kādā ziņā, un ka tas uzreiz tā kā, nozīmē, ka tas nav kvalitatīvi, ja tu esi izklēdējuši. Viena no foršākajām lekcijām, ko es apmeklēju arī Jēlā, bija arī tieši par statistiskajām metodēm, kur pasniedzējis, viņš patiešām bija tā kā, nu, izklēdētājs priekšā, ja viņš pie tāfeles, viņš, teiksim, strādāja ar tādu tā kā fluorescējošu tādu tā kā zobenu no zvaigžņu kariem, viņš tur vicinājās un rādīja tagad, un viņa tās, tie slaidi, prezentācija bija pilna ar dažādiem jokiem, ar dažādiem komiksiem un tā tālāk, ja, bet caur visu to, tas viss bija
fantastiski spēcīgā līmenī. Un īstenībā tie joki palīdzēja tiem studentiem nenobīties no šīm tēmām, kas bija ļoti, ļoti sarežģītas faktiski. Ja? Un man tas, zināmā mērā, atgādināja, nu, es pati savulaik mācījos pirmajā ģimnāzijā, un viens no fantastiskākajiem pasniedzējiem mums bija pasniedzējs Kriķis, kurš arī vienmēr stāstīja visu caur jokiem. Viņam bija zibiekstes un kādi visādi zvēri, kums tur bija jātiek galā. Ja? Un īstenībā caur šiem jokiem un nenopietnību, nu, tu vari iemācīt ļoti sarežģītas tēmas. Ja? Tā kā no tā nebūtu nav jābaidās. Bet tas arī nav obligāti, jo katram jau ir savs stils. Un bija arī, teiksim, tā kā tā pati profesora, ko es iepriekš minēju, kas bija dzelžaini nopietni. Ja? Bet tāpat apmeklējums bija pilnīgi simtprocentīgs. Ja? Simtprocentīgs. Ja? Tāpēc, kad tie studenti saskatīja milzīgu vērtību tajās lekcijās un nevēlējās to palaist garām. Nu, lūk, bet vēl kā es gribētu noslēgt ar to, ka tiešām šī pieredze, kāpēc mēs arī runājam par kultūras un izglītības tiltiem, jo izglītība tas ir viens, ko tu iegūsti, bet otra lieta ir patiešām šī kultūras pieredze, šī kultūras apmaiņa, jo esot Amerikā, varbūt tādēļ, ka es esmu sociologs, bet es domāju, ka tas droši vien ir jebkuram zināt kāram cilvēkam. Es centos pēc iespējas daudz arī laika pavadīt ārpus akadēmiskās vidas, paskatīties, kā reāli dzīvo Amerikā cilvēki, kas ir tās problēmas, varbūt, ar ko viņi tur saskarās un tā tālāk. Centos pēc iespējas vairāk iepazīties arī ar vietējiem. Viena no manām spilgtām atmiņām bija tas, ka mēs kopā ar kolēģi Sietlā mēs devāmies uz Melno baznīcu, kas ir nu, tie, tā kā, nu, kur, kas mums likās fantastiski interesanti, un cik ļoti uzņemoši bija šie cilvēki, un kā mēs tur kā viesi, tur, nu, mēs devāmies arī ceļot, mēs izceļojāmies no San Francisco, San Diego, tad Čikāgā mēs bijām, un kur tur vēl viss kaut kur mēs tiešām ļoti, ļoti daudz arī redzējām. Arī viena no tādām lietām, kas arī palika iespiedās atmiņā, bija milzīgā nevienlīdzība. Ja, teiksim, tā, kas ir, teiksim, kaut kādā pašā Čikāgā, ka tev ir milzīgi, milzīgi spīdoši debesskrāpji un ļoti liela bagātība, un paprauc 20 minūtes tālāk, un tur ir pilnīgi geto rajoni, atkal ar narkotikām un nabadzību un tā tālāk, un tu kā Eiropietis nesaprot, kā tā var būt. Bet nu, tā ir tā dažādība, kas tur ir. Ja. Tas, ka tu redzi bērnu laukumiņus apjostus ar milzīgiem žogiem un kamerām, kas mums varbūt Eiropā nav tipiski, ja, bet tajā pašā laikā atkal kaut kādas citas lietas, kas nu, ļoti, ļoti daudz par šīm kultūras lietām tur var runāt daudz un dikti. Tā ir ļoti, ļoti liela pieredze. Un man pašai likās, ka tas labāk ļāva man apzināties arī manu identitāti kā eiropietiem, kā latvietiem. Jo tu saproti, ar ko tu esi atšķirīgs. Ja? Kas ir tas, kas ir tavs? Un kas ir, nu, tā kā, nu, nu, tas ir ļoti, ļoti, ļoti vērtīgi. Ja? Un jā, tā kā šī kultūras pieredze, tas ir bijis ļoti vērtīgi, un es arī gribu ieteikt tiem studentiem, kas dosies pilnveidot savas zināšanas Amerikā, patiešām maksimāli daudz laika tomēr pavadīt arī, ne maksimāli daudz varbūt, bet nu, pietiekoši daudz laika pavadīt arī ārpus šīs akadēmiskās vidas, jo tas, ko tu var uzzināt tur, tas dažkārt ir nu, pat vērtīgāk vai pat vairāk, jā, nekā tu var uzzināt tajās četrās sienās. Jo visa pamats jau īstenībā ir tas, ko mēs grāmatā Sociological Imagination, ko Mills rakstīja par to, ka pats svarīgākais ir šī te intelektuālā zinātkāra, ja? Un ja šī intelektuālā zinātkāra ir, tad tās iespējas, ko var dot sažēšanās ASV, ir fantastiskas. Un arī, starp citu, iespējas arī veidot tīklus, veidot kontaktus, veidot sadarbību, ko pēc tam attīstīt tālāk uz priekšu. Es saku, es uzskatu, ka man ir ļoti, ļoti, ļoti paveicies, ka man ir bijusi šī iespēja stažēties Amerikā, un man ir arī paveicies, ka man ir bijusi iespēja mācīties no cilvēkiem citiem, kas ir bijuši Amerikā. Tā skaitā profesora Rasmu Kārkliņu, tā skaitā arī Brigita Zepa, tā skaitā Ilze Koroļeva. Pat tiešām vesela paaudze, kas 90. gados ar dažādu fondu, tā skaitā ABS, tā skaitā Fulbright un citiem, kam bija iespēja mācīties un pēc tam mācīt mūsu jaunos. Tā kā bez šīs pieredzes mēs varbūt nu, nebūtu tur, kur mēs esam. Ja? Tā kā tas patiešām
bija ļoti daudz, jo tajā laikā jau nu, tādas neatkarīgas, padomu laikā tādas neatkarīgas sociālās zinātnes nebija. Tā kā, nu, tā kā mēs esam veidojušies lielā mērā, vismaz līdz iestājai Eiropas Savienībā, mēs esam veidojušies lielā mērā arī pateicoties tieši saiknēm ar Ameriku. Un ir tīpaši diasporas latviešu atbalstam, par ko arī jāsaka ļoti liels paldies. Savā ziņā bija ļoti jauki tas, ka gan Sietlā, gan arī Ņūhevenā es izvēlējos dzīvot nevis atsevišķā dzīvoklītī vai kopmītnēs, bet es izvēlējos dzīvot īrējot istabiņu mājā no vietējiem amerikāņiem. Un tas mums arī deva iespēju nu, viņu aicinātiem piedalīties arī Thanksgiving svinēšanā, Ziemassvētku svinēšanā. Mēs dažkārt arī izgājām kopā uz kaut kādiem pasākumiem. Un tas arī deva vairāk to sajūtu gan par vietējām tradīcijām, paržām, vērtībām un tā tālāk. Tā kā tas bija ļoti, ļoti vērtīgi. Un vēl viena no tādām ļoti zīmīgām pieredzēm, kas mums bija tas, ka arī pateicoties Fulbright fonda organizētam braucienam, mēs devāmies uz robežu, uz Amerikas-Meksikas robežu. Reāli tikāmies gan ar tiem policistiem, kas strādā uz robežas, viņi stāstīja par tām savām problēmām un izaicinājumiem, kāda viņa ir ikdiena un kas tur reāli notiek. Mēs tikāmies ar mācītāju, kas tur arī tur strādā ar tiem migrantiem uz robežas. Mēs reāli redzējām, teiksim, mums arī izstāstīja par to situāciju, kas tur notiek, ja? Un tas ir vienkārši kaut kas, nu, pavisam savādāks, ka tu to reāli redzi, nekā, kad tu pa to lasi presē vai grāmatās, ja? Un tu iegūsti to garšu reāli, nu kas notiek, ja? Un tas man deva arī varbūt mazliet tādu iedvesmu mēģināt salīdzināt, teiksim, kāda ir šī politika Eiropā, kāda ir šī imigrācijas politika Amerikā. Varbūt ir kaut kas, ko mēs varam mācīties no viņiem vai arī otrādi, ja? Bet tas iedod pavisam citu perspektīvu, patiešām, ja? Tā kā, nu, es domāju, ka arī mums šeit studijās noteikti ir vairāk jāatvers gan darba devējiem, gan nevalstiskām organizācijām, gan jācenšās pēc iespējas studentus izvilkt ārā reālajā dzīvē, varbūt iesaistīt dažādos pasākumos, dažādās aktivitātēs, ja, jo tā īstā dzīve jau nav atraujama no tā, ko mēs, no tā, ko mēs rakstam un ko mēs aprakstam un mūsu publikācijās un zinātniskajos darbos. Es gribēju teikt, ka es arī Amerikā vairāk nu, izjūtu un apzinājos to, ka tomēr mums kā sociālajiem zinātniekiem ir arī atbildība sabiedrības priekšā, ka ja mēs redzam kādas sociālās problēmas, ja mēs redzam kādu netaisnību, kādas nejēdzības, kas notiek, ka mums tomēr ir pienākums par to runāt, ka mums ir pienākums par to izteikties, neraugoties uz to, kā tas var ietekmēt mūsu studentu skaitu, ka tas kādam var nepatikt, ja, jo mums tomēr ir jāieņem skaidru pozīciju un skaidru stāju noteiktos jautājumos, nu, lai ar kādām sakām tas nāktu. Ja. Paldies!